Jau pirmās notas no šīs 8-bita mūzikas uzreiz liek justies kā bērnībā. Man šobrīd ir gadi 12-13, nav mājas darbu, ir sestdiena, priekšā vēl viena brīvdiena. Un vienīgā problēma būs cīnīties ar brāļiem par to, kurš vairāk kontrolēs pulti. Šo ceļojumu pagātnē ikvienam interesentam šodien ļāva izbaudīt vēsturisko videospēļu un tehnoloģiju komūna Retro Istaba. Tā ir entuziastu grupa, kas kolekcionē agrāko laiku videospēles un to konsoles. Mūsu komūnas biedri, bez kuriem šis pasākums nekad nebūtu noticis, ir atveduši savas privātās kolekcijas. Mēs viņus visus saslēdzām un pilnīgi bez maksas visiem apmeklētājiem ļaujam nākt, paspēlēt, atgriezties atpakaļ 80. 90. Un paspēlēt vecās videospēles, papļāpāt un atcerēties, kā tas bija. Kaičaļus nostaļģiju pavalk, ne? Jā, riktīgi. Mūsu kļu atmiņu vēl atcerās, kuros brīžos bija jāaldats un jāšauj. Lieta tāda, ka pogas ir citas, kā es atceros. Nē, ir forši. Vecās konsoļu spēles ik viens ar nelielām zināšanām var ar emulātoru palīdzību palaist arī uz datora. Bet šī ir unikāla iespēja paspēlēt tās oriģinālā formā, uz vēsturiskajām iekārtām. Un aiz katras no tām ir vesels stāsts. Konsoles paņēma apmēram 5, ja nemaldos. Sega Dreamcast, firmas Sega pēdējā konsole, kura tehniski bija ļoti laba, bet neveiksmīga marketinga un biznesa lēmumu dēļ izgāzās, un līdz ar to tā bija pēdējā. Neo Geo, kas ir arī diezgan unikāla konsole, jo tā patiesībā nav konsole, bet no aparāts no spēļu zālēm, kurš ir pielāgots lietošanai mājās. Es saprotu, arī monitors ir īpašs, vai ne? Tas nav vienkārši televizors. Jā, tas ir endoskopijas monitors, lietots slimnīcā. Tagad tiek lietots jautrākiem mērķiem. Nu, galvenokārt tas, ka pareizs krāsas un bilde ir stabila. Pati klasika, jā. Un jā, pie mums Latvijā viszināmākā konsola Nintendo Entertainment System. Mums gan bija kloni, Dendy, Žiliton un UFO. Nu jau izaugušie spēlētāji nāk nevien paši atcerēties bērnību, bet arī saviem bērniem parādīt, ar ko viņu vecumā nodarbojušies. Atvedi meitu, ja parādīja, kādas spēles mēs bērnībā spēlējām. Jā, tieši tā. Tas ir daudzreiz savādāk, un tas Nintendo, kas viņai šobrīd ir pavisam savu, viņa bija šokā. Jā, man ir pašai savs Nintendo, bet citādāks. Man ir jaunāks. Mūsējiem ir 3D grafika, bet te visas spēles ir 2D. Kuris jautrāks? 2D vai 3D? Abas. Īpašs prieks ir par to, ka cilvēki nāk nevis vienkārši apskatīties šīs iekārtas, bet viņi reāli viņas arī uzspēlē. Patīkami, jo tās iekārtas mums mājās stāv kolekcijās, viņas krāja putekļus, un šeit beidzot kāds viņas spēlē. Paga. Tas ir dzīvības. Jau kā tas ir augšā ciki? Iepriecināti par lielo spēlētāju interesi, Retro Istabas biedri plāno nākamo festivālu rīkot jau lielākās telpās ar vēl plašāku konsoļu klāstu. Ģirts Zvirbulis, Olas Peršavits, Latvijas televīzija.